Sveicināti! Mēs turpinām aplūkot evaņģēlijos atrodamās līdzības. Šo neparasto žanru, ko Jēzus lietoja, lai skaidrotu debesu valstības noslēpumus. Iepriekšējā pārēdē mēs pārrunājām pirmo līdzību mūsu šajā programmā, un tā bija līdzība par pērli, un mēs nonācām pie ļoti interesantām atziņām, manuprāt, kā šī pērle, tā varētu būt ne tikai Kristus, ko mēs savā dzīvē atrodam, bet mēs paskatījāmies uz šo lietu arī no otras puses, ka pērle varētu būt cilvēks, ko Kristus, kā šis te pērļu tirgotājs, dārgumu meklētājs ir atradis un priecājās, ka viņš ir atradis kaut ko ļoti vērtīgu. Es ceru, ka šajā reizē arī mums būs kādi labi atradumi, un priecājos būt kopā studijā ar mācītāju Uldi Liepiņu. Prieks tikties. Un mācītāju Valdi Zilgalvu. Prieks tikties. Jā, šajā reizē, kā jau mēs solījām, mums būs saruna par līdzību par pazudušo avi. Mēs balstīsimies uz Lūkas evaņģēliju, un es varētu lūk kādu no jums nolasīt šo līdzību mums. Bet visādi muitinieki un grēcinieki pulcējās ap viņu, lai klausītos viņu. Un farizēji un rakstu mācītāji kurnēja un sacīja, šis pieņem grēcinieks un ēd kopā ar tiem. Tad viņš tiem stāstīja šādu līdzību. Kurš no jūsu vidus, kam ir 100 avis, un kas vienu no tām ir pazaudējis, neatstāja visas 99 tūkstnesī, lai iet pakaļ pazudušajai, līdz kamēr tas to atradīs? Un to atradis tas prieka pilns to ceļu uz saviem pleciem, un mājās nācis sasaut savus draugus un kaimiņus, un tiem saka, priecājieties ar mani, jo es savu pazudušo avi esmu atradis. Es jums saku, tāpat būs lielāks prieks debesīs par vienu grēcinieku, kas atgriež, nekā par 99 taisniem, kam atgriešanās nav vajadzīga. Paldies. Ļoti skaista līdzība. Neparasti. Varbūt sākumā mēs varētu kopīgi nedaudz pārdomāt to vidi, kurā šī līdzība tiek stāstīta. Tas laikmets un tas, nu teiksim, tā kultūra vēsturiskais konteksts, kurā šis stāsts izskan, cik viņš bija aktuāls, cik viņš bija nozīmīgs, kāpēc Jēzus tieši tādu stāstu izvēlas stāstīt. Bija interesantāk klausīties, kā arī Valdis lasīja šo evaņģēliju. Un pirmais man iespējas ļoti vienkārši. Atmiņā nāk to, ko es esmu lasījis, un tagad arī Jūdai un Palestīna visām aitiņām un ganiem, un protams, cilvēkiem. Un kaut kāds tāds to tāds dzīves, dzīvība, avis, ganas, atradums, zaudējums. Tas kaut kā tāds ļoti ikdienišķis no tāds iespējas. Tiešām liekas, ka jau tuvos austrums dzirdu. Jā, nu droši vien, ja kaut ko tādu mūsdienās stāstītu, varbūt būtu uzreiz jāiejūtās tajās dienās, jā, jo mūsdienās būtu kaut kādas citi priekšmeti meklēti tiktu. Es nezinu, vai Valtu, es arī pats bijis tur, vai ne? Taču tomēr arī šīs scēnas ir, gan tur tas ganas kaut ko parādās un lauka rajonas, nevis pilsētās, bet jā. Tur, kur laucinīgi dzīvo. Jūdējā tur ir ļoti tādas tukšas vietas, un tur var redzēt arī šodien, ka, teiksim, ir ganas apmeties ar lielu mucu, ar ūdeni, un tur ir tāda kā telts, un tur tās saitiņas ganās. Nu, tas tāds interesants skats ir, un tad šīs te vietas ir tādas diezgan patukšas. Sevišķi runājam par jūdejas tuksnes, tur bieži vien ir klīns tikai, un tad kaut kur, kādā vietiņā ir kaut kāda zālīte. Līdz ar to mēs arī tā saprotam šo te momentu, kad ir liela plašuma, un tur var arī kaut kas noklīst. Un līdz ar to tiem ganiem ir diezgan uzmanīgiem jābūt. Paldies. Nu, varbūt ķersimies klāt tagad tam, ko tā līdzība īsti mums māca un ko Kristus gribēja pateikt. Nu, jāsaka tā, ka šī līdzība ir atrodama ne tikai Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļā no 3. Līdz 7. Pantam, ko lasīja Valdis.
tu gan lasīji laikam no pirmā panta pat, jā, līdz septītajam. Un arī viņš ir atrodama Mateja evaņģēlija 18. Nodaļā no 12. līdz 14. pantam. Gans dodās meklēt vienu pazudušu avi no šīs 100 avju ganām pulka. Un uzreiz rodas jautājums, kāpēc viņš to dara. Interesanti, ka man iznāca arī ielūkoties, varbūt esat dzirdējuši par tādu Toma evaņģēliju. Tas ir tāds, ko mēs saucam par apokrifu, kas Bībelē nav iekļauts evaņģēlijas. Tomēr viņš ir uzieti pietiekoši sen materiāli, kas liecina, ka tas evaņģēlijas ir bijis no apmēram 140. Gads pēc Kristus. Tātad diezgan tuvu Jāņa evaņģēlija laikam. Un Toma evaņģēlija arī šī līdzība ir iekļauta. Un tur ir tāds nianses, ka tā noklīdusī avis esot bijusi lielākā no visa pulka. Mm. Un tad, kad tas gans viņu atradis, nu droši vien viņš viņu meklē tāpēc, ka viņa ir vislielākā, ja? Tad viņš viņai saka, es tevi mīlu vairāk nekā tās 99. Tad mēs jūtam mazliet citu to noskaņu, bet kāds ir šajās līdzībās tas tā motivācija un tas iemesls, kāpēc gans dodas meklēt šo vienu noklīdušo avi. Ja mēs skatāmies, teiksim, Mateja evaņģēlijā, tad mēs redzam, ka šeit tiek runāts par tautu, par līdzjūtību pret mazāko. Ja mēs skatāmies Lukas evaņģēlijā, tad šeit līdzība runā, šeit Kristus uzrunā farizejus, jo farizejiem nepatīk, ka pie Kristus pastāvīgi pulcējas cilvēki. Tāda klase, kurā nu, nepieder farizējiem. Farizēji jūtas, ka viņi pārāk, nebūt ne šie grēcinieki, kas te nosauk, viņi nebūt nav, teiksim, nu, sabiedrības tādi, redzam, ļaundar vai kaut kas tāds. Mm-hmm. Viņi vienkārši varbūt arī tie, kuri nepiederēja tai farizēju kastē, ja, kuri varbūt nebija tā tik daudz apmācīt. Un viņi jutās tātad pārāk. Un faktiski mēs redzam, gandrīz, ka šajās abās līdzībās motivācija ir līdzīga. Kristu, viņš vēlas, lai tie lielie, kas kaut ko zina, lai viņi sāktu saprast, kad Kristus acīs katrs cilvēks ir vērtīgs. Un šis, man liekas, tiek izcelts abās līdzībās. Tavs jautājums arī ir jautājums, Ģirte, ja, ka tu sāki salīdzināt, ja evaņģēlijas un Toma arī evaņģēlija. Paldies, ka tu izlasīji to. Nu, manī, protams, izraisa pārdomas, kad ar mūsu šiem kanoniskajiem evaņģēlijiem un pēc tam, kad notiek tādas kā jaunas versijas, atkal un atkal iezīmējas cilvēki to fantazēšanu un arī grozīšanu. Viņi sagroz to, kas šais kanoniskajos evaņģēlijos ir ļoti skaidrs sacīts, ka tā nav. Valsts to arī apstiprināja, nekāda lielā aus un nekāda lielā aus un izdevīgums tur nevienā, ne otrā gadījumā. Man gan ir drusītiņa tāda vēl doma, ka ieejot kanonisko evaņģēliju šajā kontekstā, Lūkas evaņģēlijā, un arī jau pieminēja Mateja, tur ir tāda ļoti interesanta attīstība. Valta ļoti aizkustinoši rādīja, vai nekādi cilvēki, tie vienkārši cilvēki, kuri nav tai privileģētajā kārtā. Kā viņi pie Kristus jūtās saistīt? Nu, Kristu ir kaut kas tāds, kas viņu saista. Viņi jūt, ka tur laika, jā, nu tas ir tas, kas mums iekšā. Mēs pēc tā ilgojamies. Un vēl ir cevišķi Mateja evaņģēlija, ka ir mazie, jā, tur. Katram cilvēkam ir ilgas, un patiesībā tās jau ir ilgas pēc Kristus. Un tad ir Kristus tas veids, jā, kā viņš tenī kopumā, jā, kur ir acis, kuras redz un auss, kas dzird, un ir arī acis, kuras neredz un auss, kas nedzird. Kā Kristus iziet uz to, ko valdes sacīja, vai ne, tomēr tie gan arī tagad, jā, tur ir milzīgi tādas skumja tuksneši, nu, diezgan pamatīga attāluma, un tomēr ir kaut kas dzīves. Tā ir laikā varbūt drusiņi savādāk, bet viņiem dzīvnieki, ja tā ir tauta, kurai
nu, lopiņa un lopkopība, jo tā bija viņa dzīvība. Tas bija arī pat viņu templī, viss kalpošana bija saistīta ar dzīvniekiem, un viņiem bija likumi, kādu dzīvnieku upurēt un kādas ne. Kristus pēkšņi iziet uz jautājumu. Abos evaņģēlijos, kā Mateja, tā Lūkas evaņģēlija ir tāda forma, kur mēs arī lietojam. Vai tas nav pats par sevi saprotams? Bet tad tiešām tas nav pats par sevi saprotams, ja tas tā un tā notiek no šeit ar avim, kad ir reakcija, kad rīkosies, ka gans rīkosies. Un te, ka viņš ir pajautājis, viņš jau it kā iet tādās visskaistākajās niansēs, ka meklēšana ir grūta, sevišķi Mateja evaņģēlijā pat pieļauts tur tekstā ir tādas nianses, mēs pirms raidījumā arī tu mēģinām iedziļināties, kad ir nianses, ka varbūt pat tā meklēšana varbūt neveiksmīga, jā, varētu būt, kad atrod un neatrod, Lūkas evaņģēlijā atrod, tā kā šis meklēšanas process beidzās ar ārkārtīgi prieku, kad atrod, un tad ir svētki, tad ir līksmība, un viņš, Kristus šeit strāvo kā dzīvība, kā viss labais, kas vispār šeit virs zemes ir, tas ir viņš, aiz tā ir viņa tā, nu, es gribētu sacīt vienkāršā cilvēka, jo Kristus bija arī vienkāršs cilvēks, skaistums, īstums un pieejamība mūsu ikdienas dzīvē. Tad interesanti varbūt tas moments, šeit ir pieminēts skaitlis 100. Es saprotu, ka tā skaitīšana notika vakarā, kad viss tas ganāmpulks bija savākts kopā. Es arī dzirdēju par to, jā. Un līdz ar to, kad tad viņš sāk to meklēšanu. Nakts. Un kur viņš iet tuksnesī, jā, kur ir briesums. Jā. Mēs zinām, ka tie tuksneši nav tik mierīgi, tur arī ir plēsoņas, un šīs ausis ir sapulcētas kopā drošībā pārējās. Un tagad tā viena ir pakļaut briesmām. Bet viņš neskatoties uz to, kaut arī viņš pats ir pakļauts briesmām, viņš tomēr iet un meklē. Un Lūkas evaņģēlijs ir tāds ļoti konkrēts meklētājs parādīts, ka viņš kamēr to atradīs. Jā, kamēr atradīs, jā. Jā. Nu tad mēs droši vien varam pateikt skaidri, ka šī līdzība par ganu, kurš meklē avi, ka tā ir līdzība par Kristu, kurš meklē pazudušo, ka Kristus to stāsta kā domājot sevi. Es domāju, ka šeit ir tāda, nu, attīstība, par kuru mēs nomanījām, ka tas tā ir, bet tagad veidojot dzīvā veidā raidījums, un kad arī mēs piedalāmies šeit, un šī reizē ir valdes kā viesis, mēs manām, ka mums Dievs dāvā žēlstību, jā, iepriekšējā reizē tiešām tā bija tikai tāds pagrieziens, ja Kristus ir meklētājs, viņš meklē pērles, un arī ārkārtīgi uzupurējās, ka viņš viss pārļod. Tad šeit ir kaut kāda papildus informācija, cik tā meklēšana ir grūta, cik tā daudz meklē, tā kā Valtus sacīja, tā ir nakts, tās ir briesmas, tā tas ir mēķis, kā viņš meklē. Un te nu man ir jauns, tāds, nu, kā lai saka, pat jaunā veidā Kristus mani pārliecina, ka viņš nu mans tik viegli neatsakās. Ir tāds jautājums, kur tad ir tas gans, ka tā ausi ir pazudusi viena pati? Un atbildi ļoti vienkārši, viņš meklē. Bieži vien mums dzīvēs liekas, nav Dieva, ja tas cilvēks ir nomaldies, un viņš ir iekšķos, viņš blēj, un arī bezjēga. Ausi ir tāda, kur nemāk atnākt atpakaļ, cik dzīvnieki ir meistarīgāk, vai ne viņi vismaz mājām tiek. At tas ir, ka tas ir aizgājis, tad tur nekāda vairs cerība nav. Un kur tā gans ir? Kāpēc tā viņš vai kāds, kas viņus atrast? Viņš meklē. Bet tas ir tāds tā kā pretstats tam, kā tika farizēja laikā mācīts. Ja, kad pie Dieva jānāk ir cilvēkam, viņam jānožēlo grēki, un tikai tad Dievs viņu pieņem. Bet šeit runā Kristus, kurš pats ir kā Dievs, kurš ir Dievs, un viņš parāda, ka viņš meklē. Un tas ir, es domāju, tas ir tas pretstats, kā toreiz saprata farizei, kāpēc arī viņi nesaprata Jēzu, kāpēc viņi varēja pārmest viņam, ka viņš tur kavējās ar cilvēkiem un, un,
un varbūt viņi pat jūt greizsirdību, ka pie Kristus piedās cilvēki. Tad viņš parādīja, ka Dievam ir pavisam savādāk domāšana nekā tajā laikā bija farizējiem. Man gribētos pat uzrunāt tev, skatītāju un klausītāju. Es savā pieredzē, sevišķi darot mācītāju darbu, bieži sastopos ar mātēm, ar tēviem, arī ar cilvēkiem, kur meklē palīdzību. Viņi meklē palīdzību uz lielo jautājumu, kāpēc Dievs man neatbildi, kas ar maniem bērniem notiek. Un tieši šajā līdzībā es atradu pie sevis lielu iedrošinājumu, ka es varu droši sacīt, ka tavs dēls vai tava meita vai tu pats neesi pamests. Tu varbūt neredz vēl izēju. Tu nezini, kādā veidā varbūt var atrisināt šīs problēmas, bet tu vari ticēt, ka labais gans turpin meklēt. Un ir bijuši gan mātes, es tev atceros kādu gadījumu, kur teiks tā, jā, nu es jau bērns nevar atgriezt, viņiem pašiem jāatgriežās. Tas ir jānonāk tanī te meklējošā gana, tas ir Kristus meklējošajā tanī spēkā. Un vispār viss tā mūsu evangelizācija arī viņi ir patiesībā tikai domā priekš tam, vai mēs pavērtu iespējas vai veicināt, kā Kristus meklē cilvēks. Un tā ir dziļāk izpratni par cilvēkiem un pirmkārt dziļāk izpratni par to, kā Kristus cilvēkiem tojas, kas farizējiem nebija. Es pat dzirdēju tur tādas gadības, viņam esot bijis farizēju stāstiņos, kā viņi tos cilvēks tur ir mēģinājuši biedēt. Viņi saka, kāds prieks debesīs ir pa vienu grēcnieku iznīcina Dieva dusmību. Un Kristus iet pretī, viņš saka, kāds prieks pa vienu grēcnieku, kas atgriežam. Un interesanti, ka, teiksim, šī atrašana, tas ir tāds dziļi personīgs piedzīvums. Tas nav tāds, nu, šodien, ja mēs runājam par tādu atrašanu. Cilvēki bieži vien cīnās ar sevi. Viņi zina, ka viņi kaut kur prom, ka viņi prom no Dieva, ka viņi nevar kaut kā, nu, darīt to, kas, kā būtu jārīkojās. Viņš kaut kur ir nonācis tajā Pāvila pieminētajā dilemā, ka tu labo, ko es zināt, zinu to, ko gribu, to es nedaru, es daru to, ko es negribu. Un šis atradums ir tāds, ka tu piedzīvo, ka tev viens ir pieskāries, un ka tev tas grēks vairāk nav vajadzīgs. Viņš ir ilgi gaidījis, mēs tā liekam ilgi, bet te ir nians, ilgi meklējis pieeja. Ilgi meklējis pieeja. Jā. Paldies jums par šiem vārdiem. Es domāju, tiešām interesanti, ka mēs salīdzinām arī Mateju un Lūkas evaņģēliju, kā Valds jau teica, kad Mateja evaņģēlijā ir šīs rūpes par mazākajiem, par vājajiem, Jēzus saka, norāda uz bērniem un šiem mazie, mēs saprotam, ka viņš vispār runā par mazajiem, kurus jūs apgrēcinat, tātad tie, kas ir aizskarami, kas ir viegli ievainojami, cilvēki, kuri ir, nu, varbūt arī maldās savā dzīvē, un tas līdzība izskan tajā kontekstā, ka Jēzus tiešām ir norūpējies un viņu uztrauc tas, kā klājas tiem, kuri ir dzīves pabērni, kuri varbūt nav tik izglītoti, nav tik gudri, nav tik stipri, nav tik, nu, ietekmīgi un tā tālāk, jā. Un viņš saka, nav debesu tajā prāts, ka kaut viens no vismazākajiem pazūd. Jūs esat 100 un viens tāds nabadziņš no jums aizgājis. Nu ko, mēs esam joprojām 99, ja? Nē, Kristus saka, tā nav taisnība, tā nedrīkst būt. Savukārt Lūkas evaņģēlijā tur jau ir šis te jau tāda dispucija ar farizējiem, ja, kur ir vispār ļoti vareni un svēti un viņi pārmet Kristum, ka viņš ar grēciniekiem runā un tur ir jau ļoti tāds, nu, tāds evaņģēlija konteksts jūtams, jā, ka Dievs priecājās par to, ka ir grēcinieki, kas atgriežas, kad ļaujās atrasties, un tur ir šī te frāze arī beigās par prieku debesīs, jā, kas mat evaņģēlijā nav, bet Lūkas evaņģēlijas tiešām nostāda šo līdzību tādā, nu, tā kā saistībā ar Kristus darbu, ar to, kā viņš darbojās uz šīs zemes un kā viņš meklē cilvēkus. Jā. Tā ka īstenībā šeit laikam tomēr ir abi šie aspekti. Gan Kristus, kurš meklē pazudušo, gan arī mēs kā cilvēki, kas rūpējamies un izrādam arī savu
vēlēšanos palīdzēt tiem, kuriem ir grūti. Un šeit es domāju, interesanti ir tā, ka ja cilvēks arī piedalās tajā meklēšanas darbā, ja viņš arī grib atrast un parādīt, atrast cilvēks un vest tos pie Kristus, parādīt viņiem Kristu, viņa arī savā dzīvē ir priecīga. Šis kopējs darbs ar Kristu, ko viņš aicināja sludināt, un viņš ienes cilvēkos prieku. Beidīgi ir tie cilvēki, kas domā tikai par sevi, par savu labumu, tā kā šie farizēji. Ja? Viņi neizjūt prieku par tiem cilvēkiem, kuri tagad tur nāca un klausījās Kristu, ja? Bet viņi metās viņiem Kristu virsū, lai pārmest. Bet tie cilvēki, kuri meklē līdz ar Kristu citus, viņi dalās šajā debes priekā, šajā priekā, kuru Dievs viņu sirdīs ienes. Jā, varbūt nedaudz parunājam par to detaļu, kas mums līdzībā, mums uzreiz gribas par tām detaļām nedaudz varbūt padomāt, ja? Par šiem te 99, kuri tiek atstāti. Nu, tu atkal ir nianses Matejā un Lūkā, Matejā šie 99, viņš rakstīts, ka viņš atstāja viņus kalnos, bet Lūkā ir teikts, ka viņš atstāja tās 99 tūkstnesī, tātad pilnīgi atšķirīgas vides, ja? Kā mēs atkal redzam, ka ar Bībeli ir jābūt uzmanīgiem, ka nevar uzreiz viss, kas ir rakstīts, burtiski teikt, tā ir rakstīts, tā ir. Mēs sākam salīdzināt un meklēt atbildes, kāpēc ir nu, būtībā pilnīgi atšķirīgas vides. Bet, lai kā arī tur būtu ar tām vidēm, viņi tiek atstāti. Viņš dodas pēc viena un pārējie tiek atstāti, nu tā kā vieni un pakļauti tiek briesmām kādām, varbūt bez aizsardzības paliek, vai tas nav tāda nedaudz, nu, neapdomīga rīcība? Bet vai tev nesanāk šis jautājums no tuvom evaņģēlī, jo tāpēc, ka tur tādi izskatās, ka viņš tā to lielo pazaudējis, jā, un tad tās pārējās tā. Labi, es arī to detaļu papētīšu. Tomēr ir Bībeles komentētāji, jā, nu, es tādu nevajadu pasīt, kuri vairāk vai kā. Viņi tomēr saskata šajā ganā ne tādu, kurš pameta tos 99, bet viņš ir drošs pa 99. Mm-hmm. Viņš ir drošs pa viņiem, ka viņi ir drošībā. Mm-hmm. Un viņš zina, ka tur ir gan tās kalnos, ja, es kādreiz arī tur lasīju par to tūksnesi, ja, ka tas nesot īsti tūksnesī, viņš viņus nav pamētis. Tā ir tūksnesī, tas, ko valtieši to sacīja, vai ne, ka tur ir apmetni, vai tur ir nu, attiecīgi arī, kur tie dzīvnieciņas iek, viņi drošībā. Tur ir gan klintis, gan alas, kurās var tos dzīvnieks iedzīt, un tas arī tūksnesis, ja, jo tur nav to augu, ja, bet ir tāds, nu, kā viņi darīja, viņi bieži vien klinšālās iedzina šos te dzīvnieks, viņi iedzina arī, viņiem bija savu aploku atkal savukārt. Bet viņi drošībā. Bet tie bija drošībā. Tur iznāk vairāk tas drošības moments, lai gan ir viena detaļa. Un tā ir, ka tiem, kam nav vajadzīga atgriešanās, tas tikai tiek trāpīts tiem farizējiem, jo viņi skatīja, ka tie zemākas klases. Mm-hmm. Ja, tur ir kaut kāda tāda nianses, bet varētu arī to saprast. Pats Gans rūpējās pa visām maliem. Viņš nav bezrūpīgs, jo ja viņš ir vienu tā meklē, ja, tad viņš nekad neatstās tās 99. Taču varētu būt tāds retorisks kaut kāds moments bijis Kristus atbildē, ka viņš tā saka, nu jūs jau domājat, ka jūs esat drošībā farizēji, vai ne? Paskatieties, kāda mums ir distance starp dzīvo Dievu un jums. Un tā kā tur varētu būt arī tāda nianses visādanī. Šeit ir tas, vēl tas, ko tu teici, šeit vēl tāda piebilde. 99 taisniem. Jā, redz, viņš tā kā kaut kāda tur garšvēliņa. Mēģina uzrunāt šo cilvēku, jā. Tā sirdsapziņa, kur jūtās taisni. Jā. Un es domāju, ka šeit, teiksim, var redzēt, ka tas taisnais tiek, nu, šis taisnais, pēdiņās taisnais, tiek atstāts bez prieku. Viņš it kā aicina pievienoties tam priekam,
kāds ir šim ganam, vai ne, ka viņš ir sasauc draugs un kaimiņs, viņš aicina būtībā viņu šajā pulkā, ja, kurš faktiski vēlāk pēdējā līdzībā pa pazudušo dēlu. Ja tu pavisam skaidrs. Jā, tur šis aicinājums ir vēl skaidrāks. Mm. Ja? Šeit viņš tā kā tiek ievīts tādā līdzībā, vēl it kā neatklāts, ja? bet tur, šeit mēs varam redzēt 15. Nodaļā šis aicinājums uz prieku. Jā, tas ir brīnišķīgs. Jā, nu paldies par sarunu. Diemžēl mums laiks jau ir beidzies un mums ir kaut kā jāmēģina teikt pēdējos vārdus. Un vai ir kaut kāda konkrēta rīcība, uz ko mums šī līdzība pamudina arī šodien, uz kaut kādu noteiktu attieksmi? Kā mēs varētu tā īsi noformulēt to līdzības pamatdomu? Es domāju, ka šeit ir uzsvērts aicinājums redzēt katrā cilvēkā, kas mums ir blakus, Dievu mīlētu, Dievu vērtētu ar augstāko vērtību. Un līdz ar to arī mēs tiekam aicināti sadarboties ar viņu, palīdzēt, ieraudzīt arī viņam, ja viņš to neredz šo ceļu, un aicināt viņu šajā debes priekā. Man atkal šī pārraida un vispār, ka mēs te kopā esam, Dieva tāda veldes dvēselē, vispirms jau personīgi, ka es neesmu atstāts viens šajā pasaulē, ir viens, kas mani meklē, kas visu izdarīs, lai mani atrastu, un man drusiņi ir tāda doma nebūt tam taisnajam, paštaisnajam, kurš neļaujās, ka Kristus mani atrod, jo viņš mani meklē, un varbūt tad es būšu tāds drusītiņa saprotošāks arī pret tiem mazajiem saucamiem, jo ja es esmu taisnais, tad tie visi mani sīkie, un ja es esmu, kā saka, farizēju pārstāvis, tad tie visi zemāks spānis. Kristus meklē, viņš meklē droši vien arī tos farizējus un vispārējos, un viņš mani meklē, un tas man dod drošības tagad tālāk dzīvo savu dzīvi. Vienmēr sev atgādinādams, Kristus ir tepat tūmā, viņš grib manā sirdī piekļūt un darīt manu tādu, kurš pret tīdu cilvēku izturās tā kā viņš. Jā, viena cilvēka vērtība rūpes par bojā ejošo, pievilto, atstumto un arī prieks par izglābto. Tās ir šīs tēmas, ko mēs atrodam skaistajā līdzībā par pazudušo avi. Jā. Es saku šajā reizē paldies sarunbiedriem, mācītājiem Uldim Liepiņam. Uz tikšanos. Mācītājiem Valdim Zilgalvim. Uz tikšanos. Un arī es, Ģirds Rozners, no jums atvados. Visu labu! Pateicamies par kopā pavadītajiem brīžiem. Un ja jums patika šis raidījums, spiediet patīk, un arī zemāk jūs varat uzrakstīt komentāru vai savas idejas, un mēs priecāsimies, ja arī ieteiksiet šos raidījumus saviem draugiem sociālajos tīklos. Uz satikšanos turpmāk!